Lai informētu uzņēmējus, nevalstiskā sektora pārstāvjus un citus interesentus par aktualitātēm saistībā ar līdera projektu īstenošanu, Līvānu novada kultūras centrā norisinājās seminārs, kurā Preiļu, Līvānu novadu partnerības kūpā, lauku atbalsta dienesta un citu iestāžu pārstāvji stāstīja par atbalsta saņemšanas iespējām jaunajā plānošanas periodā. Plašs atbalsts paredzēts uzņēmējiem, kuri īstenojot projektus var attīstīt gan ražošanu, gan pakalpojumus. Mums ir arī jauna rīcība, lauku biļete, kas ir šajā plānošanas periodā ir pirmo reizi, un lauku biļete ir tieši jaunajiem. Vai nu jaunajiem uzņēmējiem, kuriem uzņēmēja darbība ir sākta līdz 18 mēnešiem, vai arī pilnīgi no jauna, kas sāk no nulles. Lai gan atbalsta iespējas ir plašas, šajā plānošanas periodā ir samazināta atbalsta intensitāte. Ja pagājušajā periodā šī atbalsta intensitāte visiem uzņēmējiem bija līdz 70% no visa projekta, no projekta attiecināmajām izmaksām, tad šajā periodā ir pamata intensitāte 40%, kas ir noteikta ar ministra kabineta noteikumiem. Atbalsta intensitāti var paaugstināt līdz 70%, izpildot dažādus nosacījumus, piemēram, ja uzņēmējs projektā paredz inovāciju ieviešanu, ja tiek paredzēta ražošana, nevis pakalpojumu sniegšana. Tāpat ir iespēja pieteikties atbalstam sabiedriskajām aktivitātēm, dažādu pasākumu, nodarbību, nometņu organizēšanai. Ir izsludināta rīcība jauniešu iniciatīvas un rīcība aktīvās kopienas. Jauniešu rīcība ir saistīta ar to, kad var iesniegt pašvaldība vai pašvaldības iestādes, kas darbojās ar jauniešiem un biedrības, kas darbojās ar jauniešiem. Tur ir fiksētā summa un vēl viena liela nianse ir, kad šo projektu var īstenot tikai lauku teritorijā. Savukārt rīcībā aktīvās kopienas projektus var iesniegt tikai biedrības un nodibinājumi. Trešā rīcība mums ir izsludinātā dzīvesprieks, kur var sniegt gan pašvaldība, gan biedrības, un arī fiziskam personām ir iespēja to darīt. Un tajā rīcībā tad ir pamatlīdzekļi, tie mums ļoti, ļoti daudz iepriekšējā periodā, tie bija tautu tērpi, mūzikas instrumenti, aprīkojumi kultūras namiem un sporta aktivitātēm un mazām infrastruktūrām. Bieži vien projektu iesniedzēji neizpilda kādu nosacījumu, piemēram, nepievieno kādu dokumentu vai iesniedz neprecīzu būvdarbu tāmi. Tādēļ projekta sagatavošanas procesā ieteicams konsultēties ar partnerības kūpā speciālistiem. Sīkāka informācija par izsludinātajām rīcībām un projektu iesniegšanu pieejama partnerības mājaslapā. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidzdaugavas televīzija.